Starptautiskā astronomu savienība beidzot atzinusi arī asteroīdu Artjuhs, kas atklāts pirms 14 gadiem Baldonas astrofizikas observatorijā. Atzīšana šim objektam prasījusi vairākus gadus. Kā atzīst observatorijā, paveikt varētu vēl daudz vairāk, ja vien pietiktu finansējuma tehnikas modernizācijai un jauno pētnieku piesaistei. Turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. 2009. gada 16. aprīļa naktī zinātnieks un ilgadējs Baldonas observatorijas vadītājs Ilgmārs Eglītis atklājas aptuveni 1 kilometru lielo asteroīdu Artjuhs, kam dots vārds par godu zinātniekam Jurijam Artjuham. Atklāts viņš ir tātad jaunā zvaigznājā, diezgan zem pie horizonta. Faktiski uz mūsu teleskopa robežas vājuma ziņā uz uzņēmumiem viņš būtu knapi redzams kā ļoti, ļoti vāji izgaismots punktiņš. Starptautiskā astronomu savienība tikai tagad atzina šo asteroīdu, ko zināmā laika posmā ir izdevies vairāk kārt pārbaudīt un aprakstīt. Lai pilnīgi precīzi noteiktu orbītu, šiem te asteroīdiem paiet 3 līdz 5 gadi minimums. Tas ir ilgstošs sadarbības rezultāts kopā, tas ir mūsu observatorija, kur daļai pārstāvarēs Rīgā. Tas ir 10 gadu darbs un tas galu galā rezultējās no pasauli atpazīstam rezultātu. Kopumā kopš 2008. Gada Baldonas observatorijā atklāti un starptautiski atzīti 149 asteroīdi. Šeit atrodas 12. Lielākais teleskops pasaulē. Pētnieki teic, ja varētu modernizēt atsevišķas iekārtas un piesaistīt jaunos speciālistus, tad paveikt varētu vēl vairāk, taču finansējums tomēr spiež. Pietrūkst stabilu finansējumu. Ja par to jārunā, jo mēs tādu izaugsmi nav iespējams. Nodrošināt arī to šo te paaužu maiņu. Sāpīgs jautājums visām Latvijas zinātniskajām iestādēm. Un līdz ar to tad var piesaistīt arī ārzemju partnerus labāk un arī lielākus projektus. Protams, mēs uz nākotnē skatāmies arī uz Eiropas kosmosa aģentūras projektiem. Kā skaidro Ilgmārs Eglītis, tad parasti citās Eiropas valstīs zinātniskiem projektiem atveltēju 50% no starptautiskā projektā piesaistītās naudas, taču šeit vairāk strādā entuziasti par dažiem simtiem eiro mēnesī. Mūsu piesaista, piemēram, šim institūtam ir šogad bijusi 1,2 miljonu apmērā, bet mūsu faktiskais bāzes finansējums ir kaut kur ap 50 tūkstošiem. Tas ir uz divām observatorijām. Neraugoties uz visu, observatorija turpina nest Latvijas vārdu pasaulē, rīkot ekskursijas un zinātniskās lekcijas, kā arī sadarboties ar starptautiskajiem partneriem Lietuvā, Igaunijā, Somijā un citviet. Diāna Ābultiņa, Roberts Stripkans, Zemgales reģionālā televīzija.